Ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumus Ventspils iedzīvotājiem nodrošina pašvaldības SIA Ūdeka. Pēdējos gados iedzīvotāji aizvien neregulārāk veic maksājumus par saņemtajiem pakalpojumiem. Parādi aug. Tie salīdzina no 8. Gada, tad debito parāds pieaug. Pieaudzis ir kaut kur pa 40%. Jā. Salīdzinot ar pagājušo gadu, arī šogad parāda summa pieaugusi par 18%. Šī tendence turpinās un ar to saskaras visi uzņēmumi, kas iedzīvotājiem nodrošina komunālos pakalpojumus. Nu, principā visiem pakalpojumus niedzējumu, tas nav arī tikai Ventspilī, un vēl vairāk tie parādi ir pieauguši arī citās Latvijas pilsētā. Nevienmēr parāds rodas ļaunprātīgas nemaksāšanas rezultātā. Gadās, ka iedzīvotāji vienkārši bijuši neuzmanīgi. No viens no tiem iemesliem ir ūdens patēriņa skaitītāja verificēšana, ko mums prasa Latvijas likumdošana reizes 4 gados. Un ja klients to ir aizmirsis, jā, tad otra norēķina kārtība ir par normām uz vienu iedzīvotāju, kāds ir fiksēts. Jā. Daudz dzīvokļu mājās ar labiekārtotības pakāpi, kāda eksistē, ir 7,6 kubikmetru uz vienu dzīvojošo personu dzīvoklī mēnesī. Un līdz ar to, protams, aizmirstot pārbaudīt skaitītājus, viņi vairs nav norēķiniem derīgi, un tā tad ir pārēja uz citu norēķinu sistēmu pēc šīm te normām. Daļa iedzīvotāja sen vairs nedzīvo Ventspilī un aizmirsuši, ka šeit piederošais īpašums uzliek savus pienākumus. Pašvaldības uzņēmums Ūdeka meklē veidus, kā iekasēt naudu par jau sniegtajiem pakalpojumiem. Jebkurš pakalpojums nedzēs, ja viņš nespēs iekasēt par savu pakalpojumu to maksu, ko pakalpojums maksā, līdz ar to var iestāties šī pakalpojums sniedzēja vai teiksim, šī uzņēmuma bankrots, un tad vienkārši tas pakalpojums vairs nebūs pieejams. Tieši šogad uzsākta aktīvāka cīņa pret nemaksātājiem. Ūdens padeves atslēgšana ir iedarbīga vien pret juridiskajām personām. Šādā veidā gada pirmajā pusē vairākas kafejnīcas izdevās piespiest nomaksāt parādu. Savukārt ar iedzīvotājiem galā tikt ir grūtāk, jo nevar vienkārši atslēgt ūdens padevi. Jāievēro sanitāras normas un skalojamajai tvertnei jābūt pieslēgtai. Savukārt cilvēki pēc tam patvaļīgi pieslēdz ūdens padevi atpakaļ un turpina nemaksāt. Pašvaldības uzņēmums Ūdeka atgādina iedzīvotājiem, ka nevajag sakrāt lielu parādu summu, lai netiktu uzsākta tiesvedība. Ir iespēja vienoties parādu nomaksāt pa daļām. Nevienmēr klients var nomaksāt šo parādu uzreiz, bet mēs pieļaujam iespēju pakāpeniskai parādu dzēšanai, noslēdzot ar mums rakstisku vienošanos. Un ļoti daudz klientu to izmanto, jo, diemžēl, summas ir arī lielas, kuras nevar vienā reizē nomaksāt. Nākamgad plānots pieņemt jaunus saistošos noteikumus, lai negodīgos patērētājus varētu sodīt, kā arī ieviest jaunu norēķinu sistēmu, kad iedzīvotājiem par patērēto ūdeni tiks piestādīti rēķini.